ilgiem laikiem Liepājā ir riktīgi vētra. Jāskrien, ka pašā kāpā. Tas nav nekas cits kā vecās sliedz, par kur agrāk veida betonu un akmeņus uz molu. Reiz vējuši man piespiedis skriet pa kāpām, saņemšos un līdz galam mēģināšu tikt. Te var tagad redzēt, kā smilts pa smiltiņām sapūšās, un tā arī šitās te visas kāpes ir izveidojušas. Tikai gadus 30-40 atpakaļ sastādīja tādas zariņas, kārkulis, no kuriem mēs lieldienāms laužam pūpolis. Un pasieties, kāds šeit milzīgas kāpes izveidojušas. Un pateicoties tāpēc, Liepājas pludmale ir kļuvusi ļoti plata. Visīstākais smilšu putens, tā kā Ziemassvētki. Bet silts kā vasarā. Nu, kur vēl to var izbaldīt, ja ne Liepājā? Nu, un pietiek atiet no pludmales. Mazliet. Tālāks ar priedītēm. Un no tās lielās vējošanas nemiņas. Es nebija gaidījis, ka būs tik grūti. Man liekas, es smilts no bērnības, cik daudz nesu sēdies. Kā var nu, Jelis? No pludmales esmu ticis ārā. Skriet var viss.